Un es jau esmu arī teicis, jā, tas, kas ir noticis vienreiz, var nenotikt arī otrreiz, bet tas, kas ir noticis divreiz, tas noteikti notiks arī trešo reizi. Tad, lūk, tā trešā reize ir pienākusi. Man šajā sporta veidā vistuvākais ir, protams, ģimene, jo ģimenes dēļ es sāku spēlēt šo sporta veidu. Tas savā veidā man ir dzīvesveids. Mūs kā komandu raksturo disciplīna, saliedētība un komandas garš kā kopums. Volejbols ir mana dzīve, karjera. Mūsu brauciens mājup no tālākā izbraukuma punkta, Sāremā salas, ar salūzušu autobusu. Vienā pusē nojuka atsperes, amortizators un nācās savu komfortu labad sēdēt visiem vienā pusē draudzīgi. Komandai kluba vēsturē noteikti lielākais sasniegums, es domāju, ir trešā vieta Baltijas līgā. Tāpat arī mēs esam divkārtējie Latvijas čempioni un trīskārtējie Latvijas kausa ieguvēji. Teiksim, tā trenējamies jau daudz gadus Jēkabpils sporta namā. Tagad arī ir izbūvēta multifunkcionālā halle, kurā arī šodien aizvedam treniņu, kas ļoti atvieglo arī pašu treniņu procesu, bet kopumā pašvaldība mūs vienmēr ir atbalstījusi gan finansiāli, gan arī no citiem aspektiem. Tādēļ tādā ziņā visi apstākļi, lai trenētos un aizvadītu spēles Jēkabpilī, ir nodrošināti. Man volejbolā es vairāk uzzināju azarts. Jābūt ir ļoti neatlaidīgam un mērķtiecīgam. Mani visvairāk motivē ģimene un savi dzīves nostādītie mērķi. Tas, ko es ļoti augstu vērtāju savā trenerī, ir tas, ka viņš nepadodas un mēģina izvērtēt situācijas un kaut ko jaunu ieviest. Nu, noteikti tās ovācijas, kas ir tiek gūtas, nu, mums gūstot punktu, gan arī uzvarot setu vai spēli. Un arī jāpiezīmē, ka mūsu skatītājs ir visai izglītots un daudz ko pamana un pēc tam arī pamāca. Vienmēr mājas spēlēs ir fantastiska atmosfēra. Tā ir labāka atmosfēra vispār Baltijas līgā kāda. Jebkurā zālē ir lielisks atbalsts un tas dod puišiem tādu dzinuli uz priekšu. Es komandai un puišiem novēlu mērtiecību un izturību tāpat kā līdz šim. Ceļš īstenībā ir bijis ļoti garš, bet patīkam atskatīties, kur mēs esam. Un, es domāju, ka mēs iesim vēl tikai uz priekšu. Un tas ir pats aizraujošākais, jo mēs nevaram zināt, kāds ir limits. Mēs esam 2020. gada labākā komanda!